SIA Jēkabpils pakalpojumi sadarbībā ar SIA City Playgrounds aicina interesantus apmeklēt drošības instruktāžu jaunajā velotrasē Jēkabpilī. Drošības stunda un iespēja iebraukāt jauno trasi būs 21. Jūnijā no 2013. Līdz 16. Lai gan sākumā būvdarbus bija plānots pabeigt līdz Jēkabpils pilsētas svētkiem, darbus izdevies pabeigt ātrāk. Lielās bērnu un jauniešu intereses dēļ šobrīd ir nepieciešams braucējiem sniegt informāciju par trases lietošanas noteikumiem un nepieciešamo ekipējumu. Pie trases ir uzstādītas drošības un informējošās zīmes, kas informēs apmeklētājus par lietošanas noteikumiem, nepieciešamajiem aizsargelementiem un trases apmeklētāju pienākumiem, bet interesentiem būs vērtīgi iepazīt trasi kopā ar tās veidotājiem un profesionāliem braucējiem. Instruktāžu veiks SIA City Playgrounds pārstāvji, kuri piedalījušies trases būvniecības darbos un ir braucēji ar pieredzi. Uzņēmuma darbinieki atgādina, ka trasē obligāti nepieciešams lietot ķiveri un vēlams arī roku un kāju aizsargus. Tas nozīmē, ka ierodoties uz instruktāžu un trases iebraukāšanu, šis ekipējums jāņem līdzi. Velotrases oficiālais atklāšanas pasākums notiks Jēkabpils pilsētas svētku galvenajā dienā 6. jūlijā.